Muzikālā banka Latvijas Radio 2. Tavā sirds ir tavas mājas, dzīvo tā un esi brīvs. Viskam jānotiek, reiz notiks, viskas labs ir mūžam dzīvs. Tava sirds ir tavas mājas, dzīvo tā un esi brīvs. Viskam jānotiek, reiz notiks, viskas labs ir mūžam dzīvs. Esiet sveicināti otrdienā, 11. novembris, Lāčplēša diena. Andris Tafets, ka ar tavu sirds ir tavas mājas, manuprāt, arī ļoti piestāv šai dienai. Sveiciens visiem Latvijas Radio 2 klausītājiem Lāčplēša dienā. Muzikālā banka ir startējusi, studijā Kaspars Mauriņš un āreče arī Andris Tafets, ka ir studijā. Sveicināti un sveiciens arī tev 11. novembrī Lāčplēša dienā. Paldies tev arī, sveiciens. Klau, tava sirds ir tavas mājas. Es uzsāku ar šo dziesmu raidījumu, jo pirmkārt, manuprāt, šī tava izpildītā dziesma ļoti piestāv šai dienai, kā jau teicu, un otrkārt, ka nu, tas vēl joprojām ir aktuāls pasākums. Tātad šī ta programma ar Uldi Marhilēviču. Pastāsti, kas tas tāds ir? Kas tas ir? Nu, tā ir ļoti skaista koncertprogramma kopā ar daudziem profesionāliem mūziķiem, kāds Interes Beitāns un Dievs, es esmu pilnīgi apjūku. Respektīvi, Uldi Marhilēviča koncertu programma. Es domāju, ka tie cilvēki, kas ir dzirdējuši par šo koncertu, ir bijuši, viņā noteikti zina, par ko es tūlīt teikšu. Ja, kad ka tie, kas nav bijuši, piemēram, es, jo mani interesē, jo es... Tad es tagad stāstu. Tas ir ļoti, ļoti emocionāls pasākums. Jo, ja sākotnē man likās, ka koncerts tā būs jauna pieredze, tomēr Uldis Marhilēvičs, un tomēr tā ir skatuve, un nevienkārši tā, bet ar viņu kopā, bet tas viss ir tāds dvēseles kliedzens, man liekas. Es varēju saprot, ka Uldis Marhilēvičs, viņš ir komponists, viņš ir pie taustiņiem. Pie taustiņiem. Un tu esi vienīgā, kas tur, vai tur ir vairāk mākslinieki? Es esmu vienīgā soliste no dziedāšana. Protams, pirmajā daļā, kā ir pa divām daļām. Pirmajā daļā ir instrumentālā daļa, kur ir tikai Uldis Marhilēvičs skaņdarbi, kur viņš spēlē. Un starp citu, tiešām ļoti skaisti gabali, jo es instrumentālu mūziku reti, kad klausos, bet šo, man liekas, es vienmēr aizklausos, sēž un... Es esmu, kādreiz bija tas projekts Vivo, bija tāds Uldim, atmiņas tāds gabals. Jā, tur arī šeit arī atskaņo atmiņas, un visu, un viņa pirmajā daļā uzstājas arī Laura Teivāna, tāda operdziedātā jauna skaista meitene, un tad... Otrā daļa ir visi ir veltīta man. Protams, kad no katras pilsētas, piemēram, tur Jelgava, būs Ogre, Liepāja, vēl kaut kas, tad no katras pilsētas viņa koris tiek piesaistīts, kas pie beigām iznāk ārā, un tad visiem, wow, dziedam! Bet tā kā galvenā tā solo mākslinieca šajā programmā es tu. Esmu es. Kur jau jūs esat bijuši? Atceries? Jā, protams, mēs esam bijuši Rēzeknē, koncertzālē Gors, mēs esam bijuši Jelgavā, mēs esam bijuši Valmierā. Ak, Dievs, tik daudz. Un tu teici, ka tā kā emocionāli, ka arī pie šīs dziesmas tu esi redzējis, ka kāds arī norauš kādu asariņu pie protams, tās bet tas būtu dīvaini, ja tā nebūtu, jo ir godīga tēma, ir kāda dziesmas vēl tu dziedi, kaut kādu lūgumu, varbūt arī kaut ko tādu? Lūgums mums ir kā papildu dziesmas, starp citu, tas ir, tas ir vispār zurā, jo es esmu pa divos koncertos pat noraudājusies. Kāds ir atsauksmes, jo nu, šīs tā lielās dziesmas, nu, piemēram, kā lūgums, parasti kāds no jaunajiem izpildītājiem tās izpildi, tad pēc tam tu saki, nu tā jau kā no oriģinālā, nu nevar šitā un galīgi. Vai ko saka par to, ka tu, un tev pašai kāda ir sajūta dziedāt tādas dziesmas? Pa lielam, es nezinu, man liekas, ka it kā es vēl esmu ļoti jauna. Vēl tā kā jau gadu, jauna. Pēc pases. Jā, pēc pases es esmu jauna, bet pēc būtības kaut kā šīs dziesmas man vienmēr bijušas ļoti aktuālas, gan veseliski, gan vispār dzīvē. Un šīs dziesmas izpildot, jo lielākā daļa no šīm dziesmām ir Ego, starp citu repertuārs, lielākā daļa vīriešu dzimtskārtas izpildījumos parasti oriģināli bijušas. Un manā gadījumā viss šīs dziesmas tāds kā atsauksmes es pat neesmu dzirdējusi sliktas. Man pat citreiz salīdzina ar tur kukuli vai tur jaunā, varbūt kukuli. Jaunā kukuli, jā. Es esmu mējos. Katrā tu gadījumā? Tu esi Stafetska. Es esmu Stafetska, jā.
Andrista Fēc, ka klau, viens no jaunumiem ir koncerta programma. Kas vēl ir jauns tavā dzīvē? Nu, protams, tā, kad... Kas, man ir divi bērni jau. Bez tā, ka zobi bērniem lien ārā un aug, bez tā... Bez tā man, protams, ir iznākusi jauna dziesma un arī videoklips un dziesma pasargā. Tas ir tāds mans pašlaik aktuālākais notikums laikam, gan cirsniņā, gan arī vispār darbā, ja, ar ko es ļoti lepojos, jo tā ir dziesma. Šī dziesma, principā, ir kā reklāma jau topošam albumam, kas principā dziesma pasargā ir tāda kā, nezinu, priekšvēstnes. Jā, kad viss notiek. Un tā ir tava dziesma? Tā ir tikai vienīgi man dziesma. No A līdz Z? No A līdz Ž. Ž, jā, no A līdz Ž. Jā. Ir īstais brīdis paklausīties šobrīd muzikālajā bankā arī aktuālā dziesma jaunums pasargā dziesma, par kuru jums būs iespēja balsot. Muzikālās bankas jaunums. Pasargā mani, kad diena būs galā. Pasargā mani, var arī to. Runājamies ar Antru Stafecku, viņš šodien viesos muzikālajā bankā, un šodien ir nu, tā rubrika atkal īpašo sajūta notikumu top 3, ko mēs runājam ar viesiem šeit otrdienās, un tas tāds tops, kurā nu, mūziķis izvēlas un vērtē trīs lietas, kas ir tāds varbūt parādības vai notikums, kas aktuāls viņam pašam vai varbūt citu, visu sabiedrības varbūt dzīvē nu, tieši šajā brīdī. Antra, kā ir ar tevi? Jo Andri tad, es nezinu, man viss kaut kas un tas, tad, nu, tad sāp apkopojam. Kas tad ir tās trīs lietas, kas tev šobrīd ir pašas svarīgākās, aktuālākās un tās, kas ir nu, tagad visas tev apkārt? Nu, personīgi man visas lietas ir tādas, nu kā, nu, protams, ka pirmā aktuālā tēma ir koncertūra. Tavs sirds, tavs mājas, kas man būs vēl aktuāli. Sākām runāt, bet tu vari pateikt arī, kur vēl būs koncerti. Tātad Rīgā būs, tad to jāstāst. Šo sestdienu, piemēram, es būšu Baložos. Tad pēc tam ir 21. novembrī ir Ogrē. 18. novembrī es esmu Madonā. Mēs. Tieši valsts svētkos. Tieši 18. novembris, jā, Madonā. Un tad pēc tam ir 29. ja nemaldos ir Rīga koncertzāle. Mm-hmm. Un 5. laikam decembrī noslēguma koncerts jaunajā Vidzemes koncertzālē Cēsīs. Tātad tā ir, nu, tas ir tas pats aktuālākais, tas kas tev šobrīd notiek, tu braukā riņķī. Jā, tas ir mans aktuālākais notikums, svarīgais. Otrais, protams, 11. novembris. Lāčplēšdiena. Un es jau pirms tam tev teicu, ka dēļ darbiem, dēļ koncertiem, dēļ visi, kad es katru gadu šajā datumā, tu esi kaut kur prom, kaut kur uzstājies. Un līdz ar to es nekad neesmu bijusi nolikt svecīt. Krasmulā. Un līdz ar to varbūt, un tur ieteic, es tā naivi ceru, ka varbūt šovakar es kaut kur es dzirdēju tā pa ausu galam, ka sociālajā tīklā, ja nemaldos, facebook.com ir uztaisīta tāds tā kā rīks, kur tu vari, nu tā kā virtuāli aizdedzināt. Tu to izdari virtuāli, tas ir domāts tīri, nu tiem cilvēkiem, kas ir ārvalstīs, un varbūt arī kāds, nu, kas nevar aiziet kaut kādu visādu iemeslu dēļ. Un tad ir fiziski kāds tavā vietā tur aizdedzina. Ā, nopietni? Nu, tā es dzirdēju, bet es neesmu pārliecināts pameklēt šo informāciju. Jā. Bet īstenībā, nu, es tiešām arī visiem silti iesaku un arī tev kādreiz uz to krasmu aiziet, jo, nu, tur tāds diezgan sirsnīgs un silts pasākums. Nu, es katru gadu dzirdu, cik tas ir šausmīgi emocionāli. Kā vispār valsts šādos te svētkos, kad mēs karam karogus no 11. novembris, 18. novembris, kā tu to sadzīmē, vai ir kaut kādas īpašas lietas, vai tu tiešām tikai sanāk apkārt un riņķī pa kaut kā
kādiem pasākumiem. Pēc būtības arī ir tie pasākumi, viņi noteikti ir ar patriotismu saistīti, līdz ar to arī tie ir svētki. Tieši tā, gan emocionāli, gan fiziski stāvot skatuves, dziedot, es nezinu, raudot un iedvesmojot citus cilvēkus būt patriotiskiem. Bet pa lielam valsts svētki, nu mums ar ģimeni ir vienmēr tradīcijas, 13. novembrī tikt uz Rīgas salūtu. Tas ir tā, protams, svētku vakariņas mājās, tie paši koncerti apmeklējumi, kuros es uzstājos, te vecāki vai ģimeni brauc. Arī viņiem ir svētki. Arī viņiem ir svētki, līdz ar to, nu jā, nu, pa lielam jau kaut kā jau šie svētki tiek nosvinēti, bet tā, lai es teiktu, kad es tur, piemēram, kaut kur varu paspēt apmeklēt kādus pasākumus tieši saistīts ar, nu, vienkārši nesanāk. Es pat esmu pasākumā visu laiku iekšā, sanāk, nu, nav tā sajūta, ka tu vari atpūsties un baudīt un iešķēt šajā visā, jo tev sanāk tā kā likt citiem baudīt kaut kā tā nu, laikam. Bet nē, nu šogad, šodien, vat kā redzam, šodien, tad es esmu brīva, nu tad es ceru, ka es paspēšu skrastmali, jā, es ļoti, ļoti gribētu, jo atsauks vienmēr ļoti tāds pozitīvs. Nu, tas laikam ir tas mākslinieku, kā tu teikt, varbūt tas neliels krusts, kas viņiem jānes, jo viņiem ir jāizklādē un jādara, nu, citreiz, jā. Kā saka, to svētku sajūtu visiem pārējiem. Tautiešiem, vai ne? Protams. Nu, un trešā lieta varbūt kaut kāda, kas tev ir aktuāla. Manam bērnam aug zobi. Tas laikam arī ir, jo nē, Antra gandrīz neatnāca uz interviju. Jo es ļoti pārdzīvoju. Jo man, kad Robīts bija maziņš, viņam vispār nesāpēja, viņam vienkārši izaug zobi un viss. Bija tā, tikai tā. Tad čik, un viss notiek tieši tā. Un to, kad mans augustiņš ļoti, ļoti pārdzīvo, viņam sāp. Tā kā tā ir, principā, man mātes aktuālākā tēma. Tad tu šobrīd esi ar bērnu kaut kur domās. Jā, visu laiku. Es gribu atmājā. Un kaut kāds mauriņš to liek runāt. Kaut kādam top 3, ne, nu vispār. Klau, lai tu bišķi nomierinātos, jo drīz es tev laidīšu vaļā. Paklausāmies, Jānim Stīvelim ir jauna dziesma. Jā. Otrais singls no viņa gaidāmā jaunā albuma, pirmais Bermart Rito divas pasaules. Jā. Un tagad ir šodien publicēta jauna dziesma, kad sapņi izbeigsies. Un man vēl saka, ka man ir kaut kāda depresīva nosaukuma dziesma. Paklausāmies, kad sapņi izbeigsies. Šis ir Jānis Tībās un pēc tam es gaidīšu to vērtējumu par dziesmu. Okay. Muzikālās bankas jaunums. Un tas ir šīs dienas jaunums, Jānis Tībās. Pavisam karsta vēl dziesma manās rokās un arī radio ēterā šodien izsūtīta medijiem Jāņa Stībeļa menedžmenta dziesma, kad sapņi izbeigsies, viņa jaunākā dziesma, otrais singls no gaidāmā jaunā albuma. Antra, ko tu saki par Jāņa Stībeļa jauno dziesmu? Ak, Dievs! Ak, Dievs! Tas ir tas pirmais! Kas tas ir? Nē, dziesma ir ļoti jauka. Es jau teicu, man liekas, ka baigi forši, kad viņš kaut ko pamainīs. Jo pirms tam viņš tomēr dziedāja savādāku stilu dziesmu. Tas ir pamainīs no glāza piena laikiem un mums paveiksies. Un nē, nu tas kā tu teici, ka tāda elektronika drusku vairāk, viņš ir savādāks. Dziesmas nebūtu, jā, bet es jau teicu no sākuma, saka, Dievs vēl man saka, ka depresija. Dziesma nebūtu no depresija, viss ļoti skaisti. Bet tādā ziņā, nu, es pat nevaru pateikt, nu, ļoti jauki, man patīk, nu es nezinu, tas, ka man patīk, kad ir pārmaiņas, jo pirms tam piemēram, ja godīgi, daudz viņu neklausījos, nu teikšu tā, nu, protams, es zināju glāzi pienu, bet tagad, kad es dzirdu, ka viņš pieslēdz drusciņu tās elektronikas, un tā, man jau ir interese sagaidīt kaut ko vēl no viņa, tā kā, nu. Principā varam teikt par Jāņa Stībeli pastāvēs. Nu, protams, viņš, man liekas... Kas nesēdēs. Nu, jā, visticamāk. Nē, nu, ko tad es varu teikt? Man jau vēl ir jāteikt. Nu, pagaidu, mēs jau vislabākie vērtētāji, zin kā, tie, kas sēž kaut kur pie televizora un rādio, nu, paši neko nedara, bet tikai, tas tur galīgi šī. Tu vēl iet, kas jauns un trrrr komentārs. Paldies, Ants, tev fec, ka tu biji šodien šeit un mums prezentēja savu jauno dziesmu, novēlu veiksmes. Paldies.
Skrien pie savu mazā un tad arī priecīgas svētkus gan tev, gan arī mūsu klausītājiem. Kaspars Mauriņš bija studijā nākamais raidījums ceturtdien, kad pie manas kolēģis Baibas viesosies starp citu Jānis Tībā. Muzikālā banka Latvijas Radio 2.